2016. Gada Ziemassvētkus es sagaidīju Fuerteventurā, serfa nometnē, bet jauno gadu nolēmu nosvinēt Tenerifē Lonzējos. Nav prāta darbs ignorēt salu, kuras augstāka virsotne ir tuvu 4000 metru. Šis ir Uldis Treitmanis. Viņa tēvs emigrēja uz Venecuēlu pēc otrā pasaules kara. Tur viņš satika meksikāņu dziedātāju, kas bija devusies Dienvidamerikas tūrē ar savu grupu. Tam sekoja kāzas un Ulde piedzimšana. Izaudzis Meksikā, viņš ir padzīvojis Nigērijā, Lībijā, Itālijā, Skotijā, bet tagad, beidzis savu karjeru naftas industrijā, Uldis ir pārcēlies uz Tenerifi, kur vada skeiteru hosteli kopā ar savu sunīti, vārdā Mīsti. Lonzētāju vidū Uldis ir pazīstams, ka krešties damijas paku un cimdu ražotais. Viņam ir 55 gadi, skeitot viņš saka tālēja 70. Gadā, un viņa dzīves vieta atgādina skeitburda muzeju. It's like a cup. You can drink from it. Bet pats Uldis nav nekāds muzeja eksponāts. Viņš joprojām turpina progresēt. 54 gadu vecumā viņš iemācījās taisīt stand-up slaidus uz abām pusēm. Bez tā viņš ir braucis arī ar downhill ričiku, kā arī auto un moto sacīkstēs. Uldis pazīst visus lokālus spotus un ļoti labprāt aizved uz turienu savus ciemiņus. Bet lielākais plus ir tāds, ka Uldis palīdz ar padomiem un māk labi paskaidrot pareizu tehniku. Pozitīvi ir arī tas, ka uz salas ir cita skatehouse. Līdz ar to jebkurā brīdī uz salas ir ne tikai vietējie braucēji, bet arī vesels bars ar skateriem no citām pasaules valstīm. Principā šis spots ir diezgan drošs. Ar vienu izņēmumu. Nekad nebrauciet virsū kaktusam. Ping! Redzat? Āda jūs neglaubs. Kas jādara, ja jūs tomēr esat ielidojuši kaktusā? Tūlīt parādīšu. Jā! See you! Šodien ielidoju kaktusā, jā. I see one, two, three. Yeah, I need twizzles. Primero esto. Never get yourself into the cactus. A bad idea. Trakākais salas skateboards ir 5 km garā Anaconda, kura apaida ritiņu komplektu 3 piegājienos. Manam līmenim šī vieta ir stipri par traku, bet divus nobraucienus es izdzīvoju. Mani ritiņi gan nē. Braukšana pa koplietošanas ceļiem ir diezgan droša. Mašīnu nav daudz, ceļi ir samēra plaši, un tīri teoretiski var nobraukt no paša vulkāna salas centrā līdz pat pludmalai. Tas ir, ja kāds izturēs 35 km nobraucienu. Bez lonzēšanas uz salas var surfot, kaitot, iet pārgājienos un nodarboties ar klinšu kāpšanu, kā arī nirt. Ir arī šādas tādas neparastas vietas, un viena no tām es nosvinēju jauno gadu. Te ir golfa klubs, bet tur alās un palmu lapu būdās dzīvo hipiju. Viens no hipiju pludmales iedzīvotājiem ir ridzinieks Denis, un es tagad iešu pie viņa ciemos. Taciņas te ir diezgan nosacītas, bet var atrast. Reku tā ir. Un reku tā iet uz augšu. Reku Denisa māja. Šeit viss ir ļoti vienkārši. Un eleganti. Šeit jāčurā. Ar šito viss pasākums tiek noskalots. Te ir virtuvē, šī ir izdietne. Virtuvē jumta nav, lai ir laba ventilācija. Un no šeinas var redzēt viesistabu. Šeit guļu es. Un šeit ir paša saimnieka guļamistaba. Tā ir duškabīne. Kur kanaļa? No kurienes iet šļauka. Tad caur šeini tiek izsūkts gais un duša darbojas. Labrīt! Labrīt, labrīt! Labas dienas! Principā, te ir praktiski tas pats, kas Latvijas laukos.
Tikai sausa tūlete ir starp kaktusiem, nevis pagalmā. Elektrības šeit nav, tāpēc pirms brokstiem ir svarīgi izlikt ārā saules bateriju, lai uzlādētu powerbanku. No tā pa nakti varēs uzlādēt telefonu. Elektrības trūkums un hippie filozofija ir pamats īpašai sabiedrības iekārtai. Ēdienu nevar ilgi glabāt, tāpēc ēdienu pagatavo daudz, lai varētu uzcienāt kaimiņus. Kaimiņi ciemos ienāk bieži. Visas būdas ir pēc atceņām. Kāds atnāk padalīties ar našķiem, cits atnāk uzpalēt ģitāru vai vienkārši papļāpāt. Bet mums ar Denisu šodien ir diezgan aizņemta diena. Jāaiziet pakaļ ūdenim un malkai, jo Denis organizē jauna gada svinības hipiju pludmalē. Ūdens tiek paņems golfa klubā. Golfa spēlētāji sen ir pieraduši pie dīvainiem kaimiņiem, kas apgrozas šajā vietā jau vairākus gadus desmitus. Satiekoties, divu dažādu pasauļu pārstāvi draudzīgi sasveicinās un viens otram pasmaida. Pateicoties par ūdeni, tiek savāktas noklīdušas golfa bumbiņas. Pakaļ malkai jāmēra tāls ceļš līdz pamestai banānu plantācijai, un tad vēl divreiz garāks ceļš līdz pludmalai. Bet tas viss vainagosies ar milzīgu ugunskuru un hipiju jauno gadu balīti. Bet pa ceļam man ir jānokārto savas attiecības ar kaktusu. Kaktusa ēšanas tehnoloģija ir sekojoša. Auglis tik noskrūvēts, ar lielu kaktusa adatu tiek izgrieztas vietas, kur aug mazas adatiņas. Tās ir knapi redzamas un jūs negribat tās dabūt zem ādas. Tad augli var droši turēt rokās un griežot par īņķi var noņemt mizu tā kā cepurīti. Iekšā ir gardā bumbiņa ar sēklām, kura diezgan viegli izkrīt ārā. Bet var piešauties. Nu ko, sākumā katus mēģināja apēst mani, bet tagad es apēdīšu viņu. Kaktus ir garšīgs. Un tas nokrāso mēli. Principā kaktus ir Tenerifes melenis. Mēs atkal turpinam savu ceļu uz pludmali. Kā varat redzēt, ne visi būvēja mājas klintīs. Daži uzceļ indiāņu vigvamu, citi paliek uzticīgi pārbaudītām kantainām konstrukcijām. Šajos apstākļos vienkārša trīs ēdienreižu pagatavošana, ieskaitot iešanu uz veikalu, ūdens un malkas nešanu, var aizņemt veselu dienu. Bet brīvajā laikā katrs nodarbojas ar to, kas viņam tuvāk. Kāds muzicē, kāds uztaisa akmens dārzu. Denis un viņa draugs Darius no Lietuvas uzcela budus statuju no zariem un mietiem. Tagad Buda skatās uz okeānu. Beigu beigās malka ir sagādāta, un mēs varam pievienoties pārējiem. Un drīz sāksies tūsīši. Šis dzīvesveids nav domāts visiem. Bet, manuprāt, ir ļoti svarīgi, lai jūs zināt, ka arī blakus galvenajiem hoteliem un golfa laukumiem var atrast vietu, kur dzīvo dabas bērni. Kur dzīvo cilvēki, kas atrod baudu vienkāršajā dzīvē. Un ja jūs jūtat, ka arī jums tas ir nepieciešams, jūs varat tur nokļūt. Un jūs uzņems ar atlastām rokām, ka savu veco draugu. Laimīgo jums 2070. Un visus nākamus gadus!